Čau! Mani sauc Rūta, un es esmu no Tērvetes. Arī šodien mēs atrodamies pie manis Tērvetē. Es esmu absolvējusi LBTU zemes ierīcības un mērniecības programmu, un šobrīd esmu finiša taisnē uz maģistra studijām Rīgas Tehniskajā universitātē ģeomātikas studijās. Šodien mēs parunāsim par sievietēm mērniecībā, par manu pieredzi mērniecībā un par mērniecības nozari kopumā kā tādu. Es izvēlējos mērniecības nozari tādēļ, ka es domāju, ka es nestrādāšu ofisa darbu un nebūšu cilvēks, kas atrodas telpās, un ka mana tādā vidusskolas laika nākotnes vīzija bija par to, ka es varētu strādāt ārā, apvidū. Un mērniecības nozara ir tā nozara, kas to ļoti labi apvieno gan ofisa darbu, gan darbu apvidū. Es šajā nozarē īstenībā nonācu pavisam nejauši. Latvijas Lauksaimniecības universitātē bija atvērto durvju dienas, un tur bija iespēja aizpildīt tādu testu par dažādiem gan matemātikas jautājumiem, fizikas jautājumiem, gan arī tādi erudīcijas. Un aizpildot šo testu, es dabūju budžeta vietu tieši mērniecības programmā. Tā es arī nonācu mērniecības nozarē. Mans viedoklis par mērniecības nozari kopumā ir divējāds. No vienas puses nozara kā tāda ir ļoti plaša platforma, kur attīstīties dažādos virzienos, gan sievietēm, gan vīriešiem. Bet no otras puses nozare kā tāda, manuprāt, tas mans subjektīvs viedoklis ir ļoti sadrumstalota un ir tāda mazliet indīga konkurence. Konkurencei jābūt jebkurā nozarē, lai tā attīstītos, bet man liekas, ka mērniecībā viņa jau ir tāda mazliet ar negatīvu pieskaņu. Man liekas, vislielākā problēma ir tā, kad ir šausmīgi krasa atšķirība starp cilvēkiem un tehnoloģiju lietojumu. Ir cilvēki, kas ļoti seko laikam līdzi un izmanto jaunākās tādas tehnoloģijas, ir vērsti uz attīstību, un tad ir otra puse cilvēki, kas strādās, pieņemsim, tikai pēc klasiskās metodas un kuram tāda attīstība īsti neinteresē. Un es arī saprotu, pieņemsim, tādus mazos mērniekus, kuriem ir, pieņemsim, tur savs robotizētais tahimetrs un GNSS, un tad viņi arī strādā ar savu konkrētu klientu loku, un tad viņiem arī varbūt tāda attīstība tik daudz neinteresē. Bet šobrīd, man liekas, tas zināšanu līmenis ir krasi atšķirīgs starp mērniekiem savā starpā. Mana pieredze mērniecībā ir īsa. Es šajā nozarē esmu tikai 5 gadus, rīt 6. gads, bet mana pieredze ir ļoti krāšņa. Viss sākās ar tādu kā piedzīvojumu. Es to gribētu nosaukt kā piedzīvojumu, kur es biju vairāk kā palīgs, kur pienest, atnest, aizvest. Tas bija tādā lielā objektā Latgalē, un tur es ieguvu šo informāciju par tālspējas tehnoloģijām, gan par lazerskanēšanu, gan par fotogrametriju, un par bezpilotu gaisa kuģiem kā tādiem, un par misiju plānošanu. Tāpat arī apguvu prasmes braukt ar kvadrciklu, un laikam arī tas bija tas piedzīvojums, kas viss bija šajā Latgalē, tas mani laikam arī ievilka tajā mērniecības nozarē. Vēl paturpinot par manu pieredzi mērniecībā. Pēc tā Latgales komandēm, kad es apgūvu vairāk tādas tehnoloģiskās lietas, un tas manī radīja to interesi par šīm tālspējas tehnoloģijām, tad es vairāk nodarbojos ar rasēšanu tieši ofisā, ar tālspējas datu apstrādi, lidaru datu apstrādi, attēlu apstrādi. Pārsvarā tie bija darbi ar karjeriem apjomu, aprēķina veikšanas, bet man sanāca arī tāda iespēja piedalīties dažādās demonstrācijās, kur tika demonstrētas šīs jaunākās tehnoloģijas gan Lietuvā, gan Latvijā. Un tad tāds nākamais līmenis jau bija, kad
man bija jārunā arī par datu kvalitāti cilvēkiem Latvijas valsts mežiem, tā kā kvalifikācijas celšanas kursos, un tas bija tāds liels uztraukums, jo tur bija tas, ar ko tev jātiek galā, kad tev jābūt pārliecinātam par to, ko tu saki, lai gan iekšēji varbūt tu tāds īsti vēl neesi, jo tu saproti, ka tu esi tikko nonācis šajā nozarē. Tas bija tāds ļoti, ļoti svētīga pieredze. Un tad nākamā pieredze, kas jau bija tādas, man liekas, lielākas ugunskristības, bija kvalifikācijas celšanas kurs tieši mērniekiem. Bet tur man nebija tik daudz jārunā, bet man ļoti patikās tas, ka mēs varējām praktiski parādīt mērniekiem, kā pieņemsim. Es konkrēti tajā pasākumā rādīju, kā no attēla apstrādes programmām, kādu informāciju var iegūt priekš topogrāfiskā plāna, ar kādām precizitātēm tas tiek iegūts. Kaut kā tā praktiskā darbošanās, man liekas, un tas kontakts ar citiem mērniekiem ir bijis tas visforšākais šo gadu pieredze. Un vispār par visiem šiem 5 gadiem ir vislielākais pluss ir tā vide, kurā es esmu bijusi un joprojām esmu, kas ir vērsta uz attīstību, un ne visiem paveicās tādā nokļūt. Un otrs ir tas, ka tu iegūsti kontaktus. Praktiski jebkurā Latvijas vietā, ja man vajadzēs kādu mērniecības pakalpojumu, es zināšu, pie kā vērsties. Tā kā, jā, tik raiba ir bijusi šī mana pieredze mērniecībā. No rasēšanas līdz tādas informācijas pasniegšanai daudz, manuprāt, gudrākiem un viedākiem cilvēkiem. Es domāju, ka mērniecības nozarē ir nepieciešams varbūt nevis izlabot vai kā, bet papildināt likumdošanu. Tīri balstoties uz tālspējas tehnoloģiju, tādām sniegtām iespējām un attīstīt. Nu jā, vairāk būt tā kā vienam ar otru tiem mērniekiem un vairāk rīkot kaut kādus tādus fórumus, domu apmaiņas, uz attīstību, tā kā vērst. Jā, savstarpēja komunikācija un tāda pozitīvā komunikācija, nevis tāda divkosīgā. Es par 10 gadiem īsti spriest nevaru, jo es nozarē esmu tikai 5 gadus, bet es jau jūtu šo izaugsmi 5 gadu periodā, jo tad, kad es tikko nonācu mērniecības nozarē, viss šis laserskanēšanas bija tikai attīstības tādā sākuma stadijā, un daudzi ļoti skatījās ar to uz nosodījumu, bet man ir prieks, ka arvien vairāki cilvēki vispār tālspējas tehnoloģijas savos ikdienas darbos izmanto. Mazliet skumīgi ir, ka tas tehniskais nodrošinājums varbūt nav vēl visiem. Bet kopumā man ir prieks, ka cilvēki attīstās un ka mēs ejam laikam līdzi. Un tas vēl, kad es sāku strādāt pirms šiem 5 gadiem, un tad likās, tu jau esi daudz ko iemācījies, un kamēr tev tas, ko tu pirms tiem 5 gadiem iemācījies, jau tagad jau vairs nav aktuāls. Un no vienas puses tas priecē, tāpēc, ka tā ir tāda strauja attīstība. Un jābūt ir diezgan erudītam, lai tam visam tiktu līdzi. Mērniecībā sievietēm būt tādēļ, ka sievietes pēc savas dabas varbūt ir mazliet akurātākas, un viņas ļoti labi nodara kamerālo darbu veikšanai. Un arī mūsdienās jau šie darbi apvidū vairs nav tik smagi, GNSS instrumenti vairs nav tik smagi, drons vairs nav tik smags. Jā, varbūt lielā matrica ir mazliet smagāka, bet vienmēr jau var atrast kādu vīrieti, kas palīdzēs. Tāpēc es uzskatu, ka sievietēm būt mērniecībā galvenais ir tikai mācīties un atrast tādu īsto vidi, kurā tu esi spējīgs augt. Protams, vienmēr gatava. Kamerālie darbi. Jābūt ir atjautīgam, jāzina ir matemātika noteikti, un ir jābūt loģiskai domāšanai. Ēnas puses. Tas īstenībā ļoti smags darbs, ko
citi nenovērtē, un brīžiem tas varētu būt pat tāds bīstams darbs. Tas ir tāds, man liekas, ēnas pusīt. Ar kamerālajiem darbiem viņas ir rūpīgākas. Es ieteiktu nešaubīties par sevi un noteikti painteresēties par šīm mācību programmām, jo īstenībā tās nav diezgan popularizētas, nav gana popularizētas. Un, jā, painteresēties, droši vērsties pie jebkuras sievietes, kas strādā mērniecībā pēc kaut kādas informācijas padoma un mesties iekšā šajā nozare. Es savā brīvajā laikā dziedu un dejoju un lasu grāmatas. Jā, tas lāzera skeneris. Nu, tas būtu sev. Es varbūt pat arī tad nokārtot certifikātu. Galvenais ir nebaidīties un būt pārliecinātam par sevi, jo tas ir vislielākais tāds, kas mūs bremzē. Bailes un nepārliecinātība. Es gribētu dzirdēt, ko cilvēki patiesībā domā, tā kā uzzināt cilvēku domas. Tas bija ātrais jautājums, jā. Mans lielākais panākums līdz šim. Es nezinu. Tas nav ātrais jautājums. Mans lielākais panākums. Nu, profesionālā ziņā tas noteikti ir tas, kad man ir bijusi tā iespēja runāt ar daudz pieredzējošākiem cilvēkiem, tā kā viņiem uzņemt informāciju no manis, nevis otrādi. Tas ir tāds profesionālā jomā. Privātā jomā, nu tāds lielākais sasniegums laikam ir dejot tajā A grupas kolektīvā. Tas ir mans lielais dzīves sasniegums. Es novēlu visiem strādāt samērīgi, jo darbiņa pietiks visiem, it sevišķi mūsu nozarē. Būt vairāk draudzīgiem, atvērtiem un nebaidīties darīt, jo nekļūdās tikai tie, kas neko nedara. Paldies, kad uzklausījāt manu pieredzi un manu viedokli. Ceru, ka tā jums ir noderīga. Un ejiet mācīties par mērniekiem.